Tātad labdien visi klātesošie, godātie deputāti, cienējamie speciālisti. Šodien mums ir 20. maijs, trešdiena plānotā domes sēde atkal kultūras namā, lai varētu ievērot ārkārtas situācijas drošības šos pasākumus noteiktos. Un mūsu deputātu sastāvs šobrīd ir 7 deputāti, tātad divi no tiem iztrūkst. Varbūt kāds pievienosies. Vienīgi Jānis Pastars ir devis ziņu, ka viņš ir tieši uz darba uzdevumos. Tātad kvorums pietiekams, esam gatavi izskatīt darba kārtības jautājumus. Lielākoties visi komitejā skatīt, izņemot tur laikam pāris. Un mums ir 16 darba kārtības jautājumi. Vai ir kādi papildinājumi pie darba kārtības, vai kādi citi uzskati par darba kārtību? Ja nav, tas burtiņš tur lielāks, kaut kā pagriezt uz ekrāna, ir jau maksimālais. Ja? Ja kaut ko neredzam, tad sakam, tad varbūt ilgāk tur mums iespēja paskatīties. Tātad, ja nav papildinājumi, es aicinu atbalstīt un nobalsot par piedāvāto darba kārtību. Kas ir par? Vienbalsīgi. Pirmais darba kārtības jautājums ir par šo sēžu starplaiku. Tātad tas ir no 23. aprīļa līdz 20. maijam. Kā jau zinām, valstī turpinās ārkārtas situācija. Līdz ar to tā kaut kādā mērā arī nosaka mūsu tādu darbu tādu specifiku. Un nu, šajā periodā ir bijuši vairāki gan pašvaldības savienības, gan arī plānošanas reģiona organizēti attālinātie attālinātās komitejas sēdes, videokonferences un semināri par dažādiem aktuāliem jautājumiem. Tad šajā periodā tika gatavots gadu pārskats, kur bija man jāgatavo vadības ziņojums. 29. aprīlī sazinājāmies un nosūtījām vēstuli Latvijas valsts ceļiem, lai pretendētu uz finansējumu. Tas ir sakarā 75 miljonu sadali šajā ekonomikas balstīšanas laikā. Un, teiksim, rakstījām vēstuli ar speciālistiem, lai pretendētu uz valsts ceļa šo posmu no Katlumājas līdz Ķīras krustām nedaudz aiz, lai to noklātu ar dubulto virsmu. Pēc zinām laika saņēmām atbildi, ka tas šobrīd nav viņu plānos. Nu, tā atbilde nedaudz garāka ir, bet pamatā tāda. 30. aprīlī kopā ar kolēģiem runājām par projektu Viedie ciemi, lai to iesniegtu. 6. maijā bija ārkārtas sēde domei, 7. maijā bija notika sarunas par mūsu novada apgaismojumu, ielu apgaismojumu, uzlabošanu un tādu ekonomiskāku risinājumu. No 11. līdz 15. maijām notika nākšā no vidusskolā akreditācijas procesa attālinātā veidā, kur piektdien 15. maijā bija intervijas ar šo akreditācijas komisiju, arī mani. 11. maijā Kocēnos notika sēde klātienē pašvaldību vadītājiem, kur pa divām tēmām izglītības pārvalde informēja par pavasara skolu darba specifiku eksāmeniem un dažādām aktualitātēm, kā arī ar mums iepazinās klātienē stādījās priekšā jaunā būvaldes vadītāja Kocēna novada, ko mēs arī izmantojam šo būvaldi sadarbību. Tad 18. maijā Valmieras domē saņēmu individuālos aizsardzības līdzekļus, ko izdalīja šeit mūsu struktūru vienībām, kurām bija nepieciešams.
Šoreiz pirmo reizi bija arī kas saka, šķidrā veidā šie dezinfekcijas līdzekļi gan rokām, gan virsmām, tādās lielākos iepakojumos. Tad arī tajā pašā dienā pēc ilgāka laika sanāca kopā rīcības komiteja, lai spriest par iespējamiem novadsvētkiem vasarā, kur ļoti šobrīd īsti nav skaidrs, pēc kādas programmas tos varēs organizēt, bet nu, sākām domāt par dažādiem alternatīviem variantiem. Un, nu jā, un vakardien Prātiņa mežā palīdzēja atzīmēt un nodastot šo slēpošanas trasi, un arī vakar notika zemes virskārtas frēzēšana, lai sasmalcinātu gan celmus, gan saknes, gan arī izlīdzinātu to iespējamo trasi, kas būtu paredzēta gan slēpošanai ziemā, gan arī citos gadu laikos, nu, iespējams tur dažādām aktivitātēm mežā. Nu jā, un līdzīgi kā pagājušā sēdē es jau minēju, kad visi mūsu pašvaldības lielie projekti rīt savu gaitu un turpinās. Tātad tas par šo periodu. Ķeroties pie darba kārtības lēmjamiem jautājumiem, otrais jautājums ir par Naukšā novada pašvaldības 2019. Gada pārskata apstiprināšanu. Vārds ir galvenā grāmata, Dainis ir Bedekā. Ir sastādīts 19. Gada finanšu pārskats, līdz ar to nepieciešams apstiprināt. Tātad apstiprināt 19. Gada finanšu pārskatu ar bilances kopsumu 8.385.787 eiro apmērā. Apstiprināt kopējo naudas līdzekļu atlikumu pārskatu gada beigās 833.685 eiro. Apstiprināt pārskatu gada budžeta izpildes rezultātu 2.378.490 eiro apmērā. Aizņēmu parādus gadu beigām 850 eiro apmērā. Gada pārskats ir iesniegts valsts kasē izskatīšanai un apstiprināšanai. Tur otrajā punktā viens burtiņš. Pazudis, jā. Nav DAS droši vien apstiprināta kopējo nav DAS. Jā, vai ir jautājumi par gada pārskata lēmumu projektu. No komitejas nekas nemainās. Nekas nemainās. Paldies, jautājumi nav. Citi priekšlikumi nav. Te es aicinu nobalsot un apstiprināt Naukšā novada pašvaldības 2019. Gada pārskatu. Kas ir par? Kas pret? Atturās. Paldies, lēmums. Nākošais par Naukšā novada vidusskolas skolēnu un pedagogu apbalvošanu. Vārds Aigis ir. Tad saskaņā ar nolikumu, kas mums jau spēkā vairākus gadus, Naukšā novada vidusskolas lepnumam, ir izvirzīta skolēna un skolotāji par panākumiem mācību priekšmetu olimpiādēs konkursos. Kopumā viņa šogad ir mazāk, tam ir vairāk izskaidrojumi, viens no tiem tas, ka daļa olimpiāžu pārtrūka un nenotika arī digitāli, sākoties ārkārtas situācijai, un konkursu vesels lēvens, kurā mēs esam ļoti aktīvi, arī pārtrūka, nenotika līdz galam, netika novadīti. Un šeit sarakstā skolnieku saraksts, norādot klases, olimpiādu vai konkursu, kādā ir iegūta vieta, un arī attiecīgi atbilstoši nolikumu un naudas balvu. Tur ir daži bērni, kuri ir piedalījušies teica valodiņu konkursā un skatos runas konkursā. Viņiem šī summa neatbilst nolikumam, bet ir mazāka, tomēr atbilst nolikumam, kurā ir atrunāts, ka ja jau viņi ir balvoti tur ar kaut ko, tad tā summa ir cita. Pārējais viss ir atbilstoši nolikumam. Viss? Jā.
Jā, vai papildinājumi pie šī? Te es nepieminēju, ka ir arī zelta liecību saraksts. Bērni, kuriem ir augsta vidēja vērtējumi, viņi varbūt nav viņiem sasnieguma olimpiādēs vai konkursos. Arī šie bērni tiek baloti. Un tie ir kopskaitā 23, kur vidējais vērtējums ir no 8 līdz maksimums 9,5. Tie saņem zelta liecību un naudas balu 30 eiro vērtību. Tas šitai tabulā nav, jā? Jā. Cik kopā tāda ir? 20. Olimpiāžu tabulā ir 24, tur nevar tā saskaitīt, jo viņš ir dažādās pozīcijās. Un atsevišķi skatās sarakstu ar zelta liecību 23, bet tur arī ir kas dublējās. Nevar pateikt to galu, cik tad viņš šobrīd. Ar zelta liecību saskaitīšana arī bija steigi, jo kā mēs zinām vai nezinām, atzīmes skolā jāizliek tikai nākošu trešdienu. Tad tā ir šī brīža situācija, kur cerams tāda arī paliks. Jā. Vai radās jautājumi par šo? Tad arī šajos apstākļos bērni un pedagogi tiks apbalvot par labu darbu. Ja nav jautājumi, citu priekšlikumu, ja nav, aicinu nobalsot un atbalstīt. Kas ir par? Es pret atturās, lai mums pieņemts. Un nākošais par nākšanu nodu pašvaldības stipendijas piešķiešana arī Aiga. Tātad atbilstoši arī pašvaldības noteikumiem par stipendijas piešķiršanu, skolu izvirzi un to tad pēc jūs lēmumu saņem Ilmārs Dundis, 12. Klases skolnieks ar vidēju atzīmi 8,6. Skaidrs. Kādi jautājumi pie šī nav? Tad es aicinu arī nobalsot. Kas ir par? Pret atturās lēmums pieņemts vienbalsīgi. Tad ir jautājums par izmaiņām Ķoņu pagasta bibliotēkas krājuma komisijas sastāvā. Šo priekšlikumu sagatavoja Ķoņu pagasta pārvaldes speciālisti un aicina tātad apstiprināt jauno Ķoņu pagasta bibliotēkas krājuma komisiju 4 cilvēku sastāvā. Tur nomainās viens komisijas dalībnieks. Komisija redzam uz ekrāna. Ja ir kaut kādi papildinājumi pie informācijas lūdzu. Domāju, ka viss tur normāli. Ja nav citu priekšlikumu, aicinu atbalstīt šo lēmumu projektu. Kas ir par? Pret atturās paldies. Sestais par līgumu pagarināšanu par dzīvokļu Aldara 1 un Aldara 3 nokšanos nokšana pagastā izīrēšana. Mārķis Ģinē Krastiņē. Mums pieķikums pagarināt līgumu par sociālo dzīvokļu numuru 1 un numuru 3 Aldaros izīrēšanu uz laiku līdz 2020. Gada 30. novembrī. Jā, ja nav papildinājumu. Jautājumi nav komitejā skatīts, aicinu atbalstīt un nobalsot. Kas ir par, kas ir pret, kas atturās, mums pieņems vienbalsīgi. Nākošais ir tātad par līgumu pagarināšanu par dzīvokļu Aldara 7 augšānos izīrēšanu vārds Ņinai. Mans priekšlikums ir pagarināt līgumu sociālā dzīvokļu numuru 7 izīrēšanu. Laiku līdz 2020. gada 30. novembrī. Līdzīgs lēmums. Vai ir jautājumi? Citi priekšlikumi. Aicinu balsot, kas ir par? Kas ir pret? Atturās. Lēmums pieņems vienbalsīgi. Astotais jautājums par nekustamā kopīpašumu un augšēm pagasta Šaltes dzīvokļu īpašumu domājamo daļu precizēšanu. Runā Kaspars Roķis. Šeit konstatējot, ka domājama daļu aprēķins iepriekš ir veikts neatbilstoši dzīvokļu īpašuma likuma noteiktajām prasībām, ir priekšlikums precizēt domājama daļu funkcionāli saistīto objektu sadalījumu atbilstoši
dzīvokļu īpašumu platība un daudz dzīvokļu mājai Šalkas nokšēm pagastā. Lēmuma projektā ir atspoguļots uzskaitīts nekustamā kopīpašuma Šalkas sastāvs un domājumā daļa sadalījums atbilstoši katra dzīvokļu īpašumu platībai. Par šo un viss. Paldies! Papildinājumi cēlistiem, jautājumi. Nu, tāda aicina atbalstīt un balsot, kas ir par šo. Pret vienbalsīgi paldies. Nākošais par zemes nodošanu īpašumā bez atlīdzības Aldim Aboliņam, dzīvokļa Šalkas 3, nokšēnos uzturēšanai. Kaspars? Izskatot namīpašumu Šalkas 3. Dzīvokļa tiesiskā valdītāja iesniegumu, tad priekšlikums ir nodot īpašumā bez atlīdzības 407.2533 domājamās daļas no nekustamā īpašuma nokšēna pagasta Šalkas zemes vienības namīpašuma Šalkas dzīvokļa numur 3 fiziskajam valdītājam un uzdot dzīvokļu māju privatizācijas komisijai sagatavot vienošanās līgumu parakstīšanai. Paldies! Vai radušies jautājumi pie šī cita priekšlikuma? Lauka apvidos privatizētajiem dzīvokļiem piektiet sen bez atlīdzības. Kas pa pajāmatam kaut kāds pirmsniek privatizēt? Vēl jautājumi? Cits priekšlikumu? Nav. Aicinu atbalstīt, balsot, kas par? Pret atturās lēmums pieņemts. Vienbalsīgi. Par zemes nodošanu īpašumā bez atlīdzības dzīvokļa Liepavota 2 Eriņos Ķoņa pagastā uzturēšanai. Kaspars? Izskatot namīpašumu Liepavota 2. Dzīvokļa tiesiskā valdītāja iesniegumu, ir priekšlikums nodot īpašumā bez atlīdzības 336.2541 domājumās daļas no nekustamā īpašuma Ķoņa pagasta Eriņa ciema Liepavota zemes vienības namīpašuma Liepavota dzīvokļa numur 2 tiesiskajam valdītājam un uzdot dzīvokļu māju privatizācijas komisijai sagatavot vienošanās līgumu parakstīšanai. Paldies! Ja nav jautājumi, citu priekšlikumu aicinu balsot, kas ir par, kas pret, atturās lēmums pieņemts. Tad nākošais jautājums par saskaņojumu Maslavas nodu pašvaldības īpašumu ar Bērskalnu Ramatas pagastā atsavināšanai. Vārds vai? Jautājums ir skatīts finanšu komitejā. Lietas būtība ir ar to, tā kā 20. Gadām pieņemot valsts budžetu, ir pieņemts budžeta nosacījums, ka jā, saistībā ar administratīvu teritoriālo reformu novada ietilpušās pašvaldības, saskaņo vienas no ietilpsušās pašvaldības vēlmi pārdot īpašumu, ja tā vērtība pārsniec 50 000. Šitai gadījumā Maslavas novads ir plānots, tāpat kā Nokšēnu novads Valmieras novadā, un līdz ar to pašvaldību uzraugušā ministrija, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, lūdz pieņemt lēmumu par Maslavas novada vēlmi atsavināt īpašumu saskaņā ar pievienotiem dokumentiem. Lēmuma projekts ir sagatavots, jo īpašums tiek atsavināts ēku īpašniekam, ko nosaka likumdošana, ka citām personām nedrīkst atsavināt, un vienkārši jāsaskaņa. Paldies! Kādi radušies jautājumi? Ja nav, aicinu atbalstīt un saskaņot Maslavas novada domas šo procedūru. Kas ir par? Pret? Atturās lēmums pieņemts vienbalsīgi. Un nākošais ir par saskaņojumu Maslavas novada domas lēmumam par galvojuma sniegšanas SIA banka KPU. Lietas būtība tajā pašā nosacījuma, viens no nosacījuma ir valsts budžets 20. Gadam, kur arī pašvaldībās dibinātās kapitāla savietības galvojums būtu jāsaskaņo, jo bankā GPU ir Maslavas novada pašvaldības 100% kapitāla sabiedrība. Viņi vēlās iegādāties pamatlīdzekli un līdz ar to nu, tā ir procedūra un to paši mums arī jāpieņem lēmums, ko mēs atkā saskaņojam to vēlmi galvot, lai kapitāla sabiedrība var iegādāties pamatlīdzekli.
No dokumentiem var saprast, ka visa procedūra notika, aizdevuma padomei dokumentu iesniegt, aizdevuma saņemšanai, nu vienkārši pietrūkst tā novada ietekstuša, topušā novada ietekstuša pašvaldība lēma. Jā, paldies. Papildinājumi, jautājumi. Tad, ja nav, tad citu priekšlikumu, ja nav, aicina atbalstīt un balsot. Kas ir par? Pret? Turās lēmums pieņemts vienbalsīt. Nākošais par vienošanās slēgšanu ar SIA takas tehnoloģijas par nomas maksas un komunālo pakalpojumu maksas parādu samaksu. Mārķis Vefei. Finanšu komitejā ir skatīts jautājums, raksturveida vienošanās finanšu komitejā nebija, patreiz ir pirms sēdes visiem nosūtīt raksturveida vienošanās. Projekts kāds varētu būt, sagatavots viņš ir. Kā būs ar maksājumiem, es esmu skeptiska, jo nu, no finanšu komitejas līdz šodienai man ir cita informācija vēl, kā ir arī parādi no citām firmām, kas tiek piedzīti, tāpēc es esmu skeptiska, vai notiks maksājumi. Jā, yeah. Tā tad ir sagatavot. Jo es baidos, ka būs ceturtais punkts jāpiemēro diezgan ātri. Piespied piedzīt parādi. Nepiesauc, lūdzu, slikto praksi. Citi parādnieki prasa, kurš filmēs. Kur ir ceturtais punkts? Ja nemaksas regulāri, tad mēs tam esam. Vienošanās ceturtais. Nu, protams, tas vienmēr ir tā. Tas jau, uz to jābūt gataviem, jā. Vai ir komentāri, papildinājumi pie šī jautājuma? Mēs jau arī finanšu komitejā diskutējām, un man liekas, tas jau... Nedaudz aprunāts jautājums, bet šobrīd mēs ejam tādu cerību ceļu no ar mazu pretīnākšanu, lai cerētu uz to, ka uzņēmums atkopsies, samaksās un turpinās un augšainos sniegt pakalpojumu zobārstniecības. Jā, vai citi priekšlikumi? Nav, tad es aicinu arī balsot. Kas ir par? Pret? Paldies, lēmums vienbalsīgi. 14. Jautājums par gājēju tilta par Rūjas upi remontu klātas Ņīnē Krastiņē. Mans priekšlikums veids gājēju tiltu par Rūjas upi naukšēmas remontu defektu novēršanai atbilstoši izstrādātajai tiltu inspekcijai. Tilta remontu darbus finansēt no pašvaldības budžeta līdzekļiem. Šajā gadā, protams, vai ne? Šobrīd. Ir mazliet varbūt pagarināt termiņus, jo es baidos par to, ka varētu nu, nebūt uzņēmēji, kas varētu uzņemties šo darbu. No ātros termiņos. Vēl jau pirmais pusgads. Nu, tas būtu ļoti jauki. Kvalitāte galvenais. Tiltu būvnieki ir maz un viņi ir ļoti noslogoti Latvijā. Tāda ir situācija. Nu jā, tas ir tomēr bišķi mazāks pilts, tā pārupas, tas ir Rūjas apvecē. Jā, un apkārtnē ir tikai smiltenieši, kad būvē pilts, un laikam arī limdažu ceļi. Tāda ir šī situācija. Tas ir, ja mēs tikai tiltinieks izskatām kā pretendents. Labi, vai ir kādi komentāri papildinājumi? Budžetā bija plāno nav. Budžetā īsti, bet nu... Tas ir darbs, kas ir nu, ceļu ikdienas uzturēšanas ietvaros veicams, un viņš to jau arī paredz mērķi dotācija, ka šādus darbus var veikt. No mērķi dotācijas? No ceļu, nu jā, no. Nē, tas ir, mēs piegājām radoši ar grāmatvedi, bet likuma ietvaros, un tad... Nu. Patreiz, cik man ir informācija pilnai remonta veikšanai, nav vēl budžeta līdzi. Ines, varbūt nedaudz vēl. To var pastādot. Sākotnēji nebija plānots tilta, šo tiltu remontam, bija tikai ekspertīzē, bet no pašvaldības pamatbudžeta bija plānots 15 tūkstoši virsmas kārtas apstrādē tiltu, kā to? Ķira Jaunlabiks ceļa posmam. Bet tā kā sazinājos par mērķdotācijas izlietojumu, tomēr šo tiltu nevar no mērķdotācijas,
Tad mans priekšlikums bija, kad šona, kas bija paredzēts no pašvaldības budžeta virsmas apstrādēji, tomēr samaksāt no mērķa dotācijas, kas atļauj, pieļauj šīs izmaksas, un savukārt tiltu remontēt no pašvaldības budžeta. Tā kā, principā, samainīt šos līdzekļus. Tādā veidā mēs varētu remontēt. Bet no mērķa dotācijas īsti mēs nevaram šo gāju tiltu remontēt. Nu, kontrola tām bija 14 000. Nu, gandrīz 15 000, principā. Nē, daļēji. Nu, uz doto brīdi inspekcija nu, paredz nomērīt bojā tās koka detaļas, kad tādas metāla konstrukcijas, tādus remontu darbus, kas ir inspekcijā ierakstīti. Ja ir vēlēšanās, es varu parādīt inspekcijas atzīmes. Tāds ir daudzīgums darbus. Jā, labi. Vēl jautājumi? Vai papildi informāciju pie, šī, pie šīs lietas, pie šī lēma projekta? Vai ir citi priekšlikumi? Gribētu piebilst, ja, ja reizi inspekcija, tad es domāju, ka ar darbiem īpaši kavēties nevajadzētu, jo tā inspekcija varbūt zaudi aktualitāti pēc kādu gada vai diviem. Tas jau ir atkal tad jāsāk viss no jauna un tā, tā klimatisko apstākļu ietekme un dažādi faktori, kas var pasteidina tiltu bojāšanos. Redams. Kādā iestādē ir atskaits par šo darbu? Nu, kā jau, kā jau par visiem darbiem, par ceļa remontu. Tāpat inspekcija esam pasūtījuši mēs un mēs faktiski esam darbu pieņēmumi. Jā, nē, jā, inspekcija mēs pieņēmumi, jā. Jā. Nu, budžetā to mēs bijām ieplānojuši tiltu, tiltu ekspertu. Notikums, tas ir iepirkuma uzlaikot tiltu un būmiem kā specifikācija. 15 000 būs pusi, kas attaisīts. Nē, tas ir bojāts. Nu, šī summa to paredzēta visiem darbiem, kas ir, nu, kas ir inspekcijā paredzēta, kas ir jāveic. Nē, nu, Gins grib teikt droši vien, ka iepirkums noteiks to īsto cenu, pa kādu mēs būsim, kā nu, tā, saka. Nu, tas to mums parādīs, jā, diemžēl. Jā, jā. Tā ir kontrolāle, un tā ir ņemta vadoties arī no vidējiem iepirkumiem un no, no vidējām cenām iepriekšējā gadā. Nu, vai iepirkums, vai arī, vai arī cena kas tas ir? Jā, kaut kāda. Nu, likumiska. Tā esi to iepirkumu, tad redzam to gala summu, ja viņš ir dārgāks, nu tad varbūt pārceļam to nākamo gadu, ja nedabūjam papildus klātību budžetu. Jā, no, nu tā varētu. Jā. Šobrīd tā. Vai ir vēl kādi viedokļi pie šī? Tāda doma man radās pateicoties tam, kad nu, šogad ziema bija ļoti maiga, neprasīja, nu mums daudz līdzekļus, tad arī attiecīgi nu, šī nauda mazliet iekrājusies. Citu gadu prakses mums arī šādā gadījumā mēs noasfaltējām krustojumu par ziemas naudu, tad noasfaltējām virtu ceļu, kas arī uz doto brīdi ir ciešamā stāvokļa un kādu gadu vai divus vai trīs vai pat vēl vairāk viņš. Bet tad bija tāds pateicīgi apstākļi un izveidojās, kad mēs šo ietaupīto naudu varējām. Šī gadījumā es domāju, ka šeit būtu šī nauda izvietoja tilta remontam. Tas ir tas darbs, kas paliks nākšēnos un to mums tā neviens neatņems. Jā, vai ir viss pie šī? Tātad lēmuma projekts sagatavots, tas šobrīd nav koriģēts. Tad pēc šāda lēmuma projekta, ja nav citi priekšlikumi, arī mēs varam balsot. Kas ir par? Kas ir pret, kas atturās, viens. Nākošais jautājums ir 15. Tātad par Naukšēnu centra ielu apgaismojumu nomaiņu. Vārds Egilam. Finanšu komentārā izskatīts jautājums, kurā tika sniegta informācija, ka šis darbs jau mums iesākās jau. Kartu sākumā,
lai sakārtotu un esošo ielu sabraiksmē, pārējot no esošām lampām un LED lampām. Zinot, ka ne to faktisko stāvokli, vai ne, un ko iegūna kāds būs realizējot šo projektu, vai ne, nu, ir ieteikums, vai ne, šo ielu sabraiksmē sakārtot un šos darbus veikt mums sertificēta firma, kas ir gatava uzņemties visus sertis pakalpojumus, vai ne, un ir šo lampu nomainīt. Līdz ar to būtu iegūmums, vai nekad šajos 500 gados, faktiski mums ir sakārtots ielas apgaismojums, un, kā saka, tērējām mazāk, kā līdz šim esam tērējuši. Un tāpēc man ir tāds lūgums, sēdē apstiprināt šo līgumu slēgšanu ar RCG Lighthouse ar pilnsēdus pakalpojumiem, kur tie sapraksmēm lampas piegādātas, nomainītas, uzstādītas, vai ne, un veids atkalpošanas piecītās. Pēc piecēm gadiem šīs lampas nonāks mūsu. Viena lampa ir jau uzstādīta izmēģināšanai, apskatīšanai, izmantošanai. Tas ir pretī novada pašvaldības administrācijas ēkai. Nu, krēslā un tumsā to var novērtēt. Tā jau kādu nedēļu laikam jau tur jau deg. Tā kā arī mēs tur cilvēkus apsako, apskatās arī nofotografē. Norai droši vien kādu bildi ir. Jā. Pamatā ir tas ieguvums, ko mēs ieguvums. Nu jā, ekonomiski. Pašreiz esošā situācija tāda, man ir, ka tomēr mums jau, lai, kā saka, apkāpēt šo esošo līniju, kā saka, lampas jau, vai ne, mums jau trūks putus, ko mainīt, vai ne, un tēpēc lēdz, ko vai vispār izdarīt. Pašiem realizējot savu projektiem, vai ne, nebija izdarīt. Variants, vai ne, ko es uzskatu, ka mums būs tomēr iegūmas. Jā, paldies, Egil. Pirmo punktu varbūt vajadzētu sadalīt, jo viņš nenotiek vienā objekta, un grāmatvedības uzskaita, katrs īpašums tiek uzskaitīts atsevišķi. No, tās divas ielas tādā ziņā. Jā, jo vienmēr ir divi dažādi objekti un skaits mainās katrai savādāks, nav tā kā uz pusēm. Bet to varbūt, ka līgumā var apturināt, kad ir tik tanī ceļa posmā. Līgums tik... lēdz pēc lēnā. Nu, doma saprotā. Kā te ir ilga, man māja tā paliek vai tā man? Nē, man liekas, gar šitā šķērsiela, gar... Es esošās lampas nomēr. Kopā pilns tās. Bet arī tā tas perpendikulārā iela arī, vai ne? Jā, jā. Otrā pusē LPI? Nē. Tur bišķiņ sarežģītāk, tāpēc, ka tur ielas atvērst no lāmas, mums sadalst tīkli stabīgi. Un, ja mēs kaut kā kaut ko līdzīgi redzīs, tu jau tur pie gaisa visu mainīt, kā tu ikdienā jums var mainīt? Ikdienā taču tāpat kā tas tā mani mainīt. Atbildot uz tā jautājums, varbūt teikt tā, mums arī jau pols ir viena LED lampa, ja mēs varētu pamainīt uz esošiem stabiem un tās, ko mēs nozināties. Iepirkums nebija jāorganizēt, bet mums man jau taisa tūkstoši. Ietaupījums summa ap 5000, iepirkums lūži neprasas, bet nu... Firmai pretenzijas nebija, jo mēs arī iepirkumu taisa, bet es nezinu vēl identiski firmas, kas to dar? Sešas. Paņas. Jā. Vēl jautājumu, papildināsim to jautājumu, bet papildinājumu. Tur bija arī tabula pa tam, nu, kā iekonomējās tieši naudas ziņā un arī jautājumu ziņā, bet tas bija komitejā smalkāk.
Tā, vajadzētu būt tad uz 1. septembri, vajadzētu būt jaunā mākā. Ja viss aiziet būt, kā mēs esam iecināt. Jā. Budžetā un līdz 16.000 ieplāna. Līgums paredz maksāt firmai par iekonometru stakpīt. Mēs samaksājam pa elektrību ento summu, mīnus to, kas rodas nu, iekonometais, un tad ir procentuāli no iekonometai ir pakalpojums. Nē, nu, šo darbu mēs veicam bez faktiski naudas ieguldīšanas, pareizi. Un, mēs maksājam pa elektrību, tiks mēs patarējam. Jā. Uz iekonu firmu. Bet to, ko, es nezinu, Giņš jau tālāk nepajautāja, bet es pieņemu, ka tā doma bija gada sākumā budžetā ieplānota nauda, nu, lampām, līdz ar to, kā mēs viņu tērēsim. Un tad viens no priekšlikumiem varētu būt, kad nākamajās komitejās mēs turpinām skatīt šo ielas apgaismojumu jautājumu mūsu novadā kā tādā, jo nu, piemēram, arī tas Eriņu ciema jautājums jau ir atklāts un aktuāls, un arī šis uzņēmums un firma nu, tādu izpēti veica un sniedz tādu informāciju par šo. Un par to mēs varētu arī komitejā padziļināt tālāk runāt un iespējams runāt arī par iespējamo tehnisko projektu, kurš varētu tikt pēc tam nu, vai caur aizņēmumu vai kā savādāk īstenots un realizēts. Bet pat tas komitejas un plašāks jautājums. Nē, nu vienkārši to ieplānot, tad budžeta naudas paliks pārpēc šitā 16.000 gadā nu jāiziet. Šeit neaiziet nekas? Aiziet. Šie, ap 200 eiro mēnesi. Šo mēs tērēsim no plānotās elektrības uzturēšanas maksas. Mm-hmm. Ies pareizi. Nu, tā samazināsies, bet nu, tas ir provizoriski aprēķina dzīvi. Dzīvi. Ja Latvija Energo nepacels cenu. Nu, labi, tas vienmēr tā var būt. Nē, nu, mazāk gadījumā... jāpaliek, tas ir vienos. Nē, nu, lai deputāti saprotu, es saprotu šo projektu tādu, ka mēs savu naudu vispār neiegūdam, firma nomaina lampas, mēs jau ar pirmo dienu sākam ekonomēt uzturēšanas, nu, vai tās elektrības izmaksas, ļoti būtiski, un 5 gadu laikā, faktiski maksājot tai firmai un iekonomēt to naudu, mēs tās lampas pārēt mūsu bilancē. Nu? Mēs neko atsevišķi lielā, kā saka, lielas naudas tur nekāds. Nu, tāds atsevišķi, viņi to izdara pa savu naudu. Jā, vai Giņš un pārējie deputāti un kolēģi, mēs varam par šo vienoties, par šo jautājumu, un tad jau arī, kā saka, pēcāk runāt par nākotnes projektiem. Viņš varbūt gluži neiznāks, ka, nu, mēs nezinu, vai tās saucas lampas, jo viņš jau iznāk uz šobrīd uz stabai, ir tas saucamais plafons. Nu, jā, tas tiek nomainīts arī, ne tikai pašta lampa. Nu, jā, tas viss, tas gals. Kādas lampas liks tur veids aprēķināt? Nē, nu, jauda mēs ir aprēķināt. Mēs pievienosim arī to projektu, lai nav tā kā tikai kaut kas tāds, nu, mēs nomēram lampas un nekāds, lai šitām visam klāt, nu, tas balstītais aprēķinis. Kāpēc mēs liekam tādas jaunas lampas, vai ne? Kāpēc mums nevajag lielākas vai mazākas? Jo atbilstoši ceļu uzturēšanas klasē, vai cīs tas apkaismojumi, kur tas daudzums. Nu, tā, lai viņš būtu tāds, nu, tā, uz kaut kā balstīts un pārētīts, vai ne? Tā, mēs izdomājām, un viņš ir. Vai bišķiņ varbūt ar atkāpu vai mūsu Naukšēnu novada centrā uzstādot, mainot lampas, arī ir kāds koks dēļ tā jāzaļē? Šeit. Tā ka nē, ja? Satiec. Jā, tas, nu, teiksim, Eriņa gadījumā būs savādāk. Tā, labi, pie šī atgriežoties, vai ir jautājumi vēl un citi priekšlikumi? Te nav rokas. No rokas, tad es aicinu balsot un atbalstīt. Kas ir par, kas ir pret, saturās, paldies. Un 16. Jautājums par zemes ierīcības projekta Salgoži, Naukšēnu pagastā, Naukšēnu novadā apstiprināšana. Vārds Kasparam Broķim.
Finanšu komitejā šis jautājums nav skatīts, jo zemesierīcības projekts apstiprināšanai tika iesniegts vakardien pašvaldībā. Tad projekta izstrādāja SIA Latvijas mērķis LV. Zemesierīcības projekts īpašums augoži vienas zemes vienības sadalīšanai divās zemes vienībās. Projekts ir saskaņots ar visām nepieciešamām institūcijām. Priekšlikums ir apstiprināt izstrādāto zemesierīcības projektu nekustamam īpašumam salkoju. Veidojot jaunu nekustamo īpašumu no zemes vienības 2,9 hektāru platībā, kas ir numuri 2 zemesierīcības projektā, piešķirt tam nosaukumu stalīši. Nekustamā īpašuma salkoju zemes vienībai numuri 1 zemesierīcības projektā. Noteikti nekustamā īpašuma lietošanas mērķi zeme, uz kuras galvenā saimnieciskā darbība ir meža saimniecība. Un lietošanas mērķiem piekrītošā platība 3,1 hektārs. Nekustamā īpašuma topošā, nekustamā īpašuma stalīša zemes vienībai, kas ir numur 2 zemes ierīcības projektā. Noteikti nekustamā īpašuma lietošanas mērķi zeme, uz kuras galvenā saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Lietošanas mērķis piekrītošā platība 2,9 hektāri. Šīs te platības var tikt precizētas veicot zemes kadastrālu uzmanīšanu. Mums par šo visu. Jā, šis nebija komitejā, vai ne? Komitejā nebija, es vakar iesniegums. Jā, vai ir jautājumi tāpēc? Papildinājumi speciālistiem. Tā, ja nav, tad citu priekšlikumu, ja nav, tad es aicinu arī nobalsot un atbalstīt. Kas ir par, kas pret, atturās lēmums pieņems vienmēr. 16 darba kārtības jautājumi ir izskatīti, lēmumi pieņemti. Tātad, paldies.